Re, viss ēters ir te! Rīgas Tehniskās universitātes būvniecības inženieru zinātņu fakultāte šodien ir ieguvusi modernas studiju un pētniecības telpas. Tur studentiem būs iespēja gūt darba tirgu pieprasītas zināšanas un prasmes, bet zinātniekiem turpināt attīstīt inovatīvas būvniecības un ceļu būves tehnoloģijas un materiālus, rast risinājumus siltumapgādes, ēku energoefektivitātes un ūdens apgādes problēmām, kas kļūst aizvien aktuālāks. Turpina Madara Līcīte. Kur reiz atradās ēdnīca, tagad tapusi moderna ēka ar laboratorijām. Šeit savas zināšanas iegūst inženieri. Ēka atradīsies arī zinātnes un inovāciju centrs, kas nodrošina atbalstu studentiem, zinātniekiem un uzņēmumiem inovāciju un augstas pievienotās vērtības produktu un pakalpojumu radīšanā. Mēs varam iet ar šībiņām, teiksim, no vienas fakultātes, no arhitektiem aiziet līdz ETF-am un nav nemaz ārā jāiziet arī draņķainā laikā un ziemā. Un tas, ko dod? Tas dod to, ka mēs kopā varam optimāli izmantot savus profesoru resursus un mācību spēkus, varam veikt pētniecību sadarbojoties. Un studentiem ir īpaša un laba vide, jo mēs esam arī zaļa studenta pilsētiņa. Līdz ar jaunās ēkas atklāšanu tiek pabeigts nozīmīgākais posms Ķīpseles studentu pilsētiņas infrastruktūras attīstībā. No šī akadēmiskā gada visu universitātes fakultāšu studenti studēs mūsdienīgās, energoefektīvās un labi aprīkotās telpās. Mums ir vieta, kur attīstīties, kur attīstīt trīs būtiskākās lietas. Tas ir izcilu studiju procesu, sagatavot studentus mūsu būvniecības industrijai, kas ir tik ļoti nepieciešami veikt zinātnisko pētniecību, jo tagad mums ir laboratorija telpas pietiekami plašas. Kuram studentam ir tiešām prieks atrasties savā ēkā, mācoties savu priekšmetu, un tad uzreiz pašas mācības notiek krietni efektīvāk. Rīgas Tehniskā universitāte šogad svin 160. Jubileju, un tā ir par godu tiks iestādītas 160 koki, lai kļūtu ne tikai par zaļāko, bet arī Baltijā lielāko un modernāko inženieru zinātņu centru. Madara Līcīte, Olavs Peršvics, Latvijas televīzija.